Sveici jūs šajā svētdienā, mēs iesākam Dieva Tēva, Dieva Dēla un Dieva Svētā Gara vārdā. Āmen. Žēlestība jums un miers no Dieva mūsu Tēva, mūsu Kunga un Pestītāja Jēzus Kristus. Āmen. Sliesim šodien savā sirdī pārdomāsim Dieva vārdu, kā tas rakstīts Mateja evaņģēlijā 11. Nodaļā, no 28. Līdz 30. Pantam. Jēzus mācīja, nāciet pie manis visi, kas esat nopūlējušies, un zem smagas nastas, un es jūs atvieglināšu. Uzņemieties manu jūgu, mācieties no manis, jo es esmu lēnprātīgs un sirdī pazemīgs. Tad jūs atradīsiet atvieglojumu savam dvēselēm. Jo mans jūks ir tīkams, un mana nasta ir viegla. Lūksim Dievu. Dargais un mīļais debes Tēvs, mēs zemojamies Tavu un Tavu vārdu priekšā. Un mēs izlūdzamies Tavu žēlistību un Tavu svētību pār šim mūsu pārdomam šodien. Mēs pateicamies par Tavu dzīvo vārdu, par kuru Tu esi sacījis, ka Tavs vārds, kas iziet no Tavs mutes, tas neatgriežas pie Tevis tukšā. Bet tam vispirms jāizpilda uzdevums, kādēļ Tu to sūtī. Tā mēs lūdzam Tev svētī mūsu pārdomus šodien. To lūdzam Jēzus Kristus vārdā. Āmen. Mīļa draugi Jēzu Kristu, ir grūti staigāt, ka Tu nesi smagu nastu. Ir tagad kļūs ļoti vēs pēkšņi. Un es atklāju, ka mums mājās mūsu vecais eļas sildītājs vairs nedarbojas. Un man bija jābrauc nopirkt jaunu. Mūsu vietējā Binglī veikalā tieši laicīgi uz izpārdošanu ir eļas sildītāji. Un es nolēmu aizbraukt un nopirkt. Pie Binglī veikala ir diezgan grūti novietot mašīnu. Bet ir noliktava netik tālu prom no tā veikala. Un es nodomāju, nu es nopārkošu parastā vietā, un es aiziešu kājam uz veikalu un saņemšu savu sildītāju. Pārdevējs man prasīja, vai es gribu savākt no noliktavas, kas ir aiz veikala, kur jāpiebrauc, un tad tev jāpagaida, ka kāds atnāk un iznes tev pie mašīnas. Un es to esmu piedzīvojis, jo es viens citreiz kaut ko lielāku nopirku un bija tā diezgan liela pakstīšanās. Un es teicu, ā, nē, būs labi, es paņemšu tepat veikalu priekšā un es aiznesīšu uz mašīnu. Viņš paskatījās uz mani un viņš teica, zini, tas ir diezgan smags. Un es teicu, ā, nav problēma, es vingrojos, es regulāri eju uz džimu un tā nebūs nekādas grūtības. Viņš pasmaidīja un aizgāja un atnes man to sildītāju. Es samaksāju un es paņēmu sildītāju un ļoti varonīgi izgāju no veikala ārā un es nesu šo sildītāju. Pirmie soļi bija samērā viegli, bet tad ar laiku sildītājs palika smagāks un smagāks. Mašīna izlikās tālāk un tālāk projām. Man vairākas reizes bija jāapstājās, jāatpūšas. Tad atkal jāpaceļ savu sildītāju un jāsoļo tālāk. Es nožēloju, kad es nebiju atstājis mašīnu mazliet tuvāk, bet kādreiz tā tas notiek. Ir interesanti, vai ne, ka lieta, kas sākumā izliekās samērā viegli, pēc kāda laicīņa, kad tu viņu nesi, kļūst arvien smagāk un smagāk. Un nav jābūt lielai un smagai lietai. Piemēram, es varu paņemt savu ūdens glāzi te, un es viņu varu turēt. Man viņu turēt dažas minūtes nav nekas. Bet ja man būtu jātur viņu šādā veidā vairāk stundas, tad viņš palikt jau diezgan smags. Paturot šo domu prātā, mēs ķeramies pie šodienas teksta. Jēzus aicina mūs, lai mēs nododam visu mūsu nastu viņam. Vienalga, kas tas ir. Viņš sacīja, nāciet pie manis visi, kas esat nopūlējušies un zem smagas nastas. Un es jūs atvieglināšu.
Tas nastas, pa kurām Jēzus runāja, daudz un dažādas. Tas nastas, kuras nesam uz saviem pleciem katru dienu, kuras nesam savā sirdī, ir daudz un dažādas. Piemēram, dažas, ko es varu momentā iedomāties, ir grēks, rūpes, raizes, sāpes, sirds sāpes, nepiedošana, skaudība, bailes, sliktas atmiņas, iedomība, nedrošība, dusmas un varbūt vesela virkne vēl citas lietas. Tik daudzi cilvēki, ko mēs ikdienā sastopam, ir nospiesti. Viņi nes smagas lietas savā sirdī, un līdz ar to viņiem ir grūti dzīvot. Jēzus aicina mūs, mudina mūs, ne, vēl vairāk viņš pavēl mūs. Nāciet šur pie manis. Viņš liek mums nodot visu viņam, un tad dzīvot brīviem. Nāciet pie manis visi, kas esat nopūlējušies un zem smagas nastas, un es jūs atvieglināšu. Jēzus sola atvieglināt, viņš sola mums palīdzēt, un viņš spēja mums palīdzēt, jo viņš ir Dievs. Viņš ir Dievs. Ir daudzi iemesli, kādēļ mums vajadzētu visu viņam nodot. Viens labs iemesls ir, jo viņš pavēl mums to darīt. Viņš liek mums to darīt. Dāvids to piedzīvoja savā dzīvē, un viņš rakstīja par grēku, kas ir noteikti vislielākais un vissmagākais nasts, ko mums dzīvē jānes. 32. Psalmā viņš raksta, svētīgs, kam pārkāpumi piedoti, kam grēka nolīdzināt. Svētīgs tas cilvēks, kam tas kungs nepielīdzina viņa vainu, kura sirdī viltības nevaid. Kam ir klusēju, mani kauli panīk. Man bija jāvaid cauri dienu, jo tava roka smagi gulās uz mani dienam un naktīm. Man spēks izkalt, kā zeme vasaras bulā. Tad es atzinos tev savos grēkos un neapslēp savus vainus. Es sacījies izsūdzēšu tam kungam visu savus pārkāpumus. Un tu piedevi man manu grēku vainu. Tādēļ, lai viens ticīgais tevi piesauc posta laikā, kamēr tu vēl esi atrodams. Ja arī lieli ūdeni veltos, tie viņi neaizsniegs. Tu esi mans patvērums, tu mani sargās briesmās, tu liksi atskanēt ap mani pestīšanas gavilim. Šis salms tik brīnišķīgi apraksta grēku nastu un kā mēs varam no tā atbrīvoties. Dāvids teica, kamēr es klusēju, kamēr es mēģināju noturēt savu grēku pie sevis un Dievs es tev neatzinos, tava roka smagi gulās uz mani. Dāvids izjūta to grēku smagumu. Un viņš teica, dienam un naktīm tas guļās uz mani. Un es jūtos tā, ka mans spēks ir izgājis no manis. Es esmu izkaltis kā sausa zeme vasarā, zem karstas saules, kur ūdens nav. Un mēs zinām, kad izkalt uz sausa zeme nekam nedar. Nekas prātīgs tur neaug. Dāvids saka, kamēr viņš nesāja šo grēku neatzītu, nenožēlot savā sirdī. Viņš bija nederīgs Dievam, un tā ir mums. Jo kas notiekās, ir mūsu spēks izžūst, un mūsu kauli panīk. Pēc to momentu, ka mēs atzīstamies un nožēlojam, ka mēs piesaucam to kungu, viņš piedod. Tā jau, mīļa draugi, ir tā labā vēsts. Es sacīju, es izsūdzēšu tam kungam savus pārkāpumus, un tu piedevi man grēku vainu. Tas ir pilnīgi mums mācīts arī jaunajā derībā, kur Jānis raksta savā pirmā vēstulē. Ja mēs sakam, ka mums nav grēka, tad maldinām paši sevi un patiesība nav mūsos. Ja atzīstamies savos grēkos, tad viņš ir uzticīgs un taisnis, ka viņš piedod mums grēkus un šķīsta mūs no visas netaisnības. Tas svarīgais vārds šeit ir ja. Tas ir tas punkts uz
kā viss griežas. Ja mēs atzīstamies, tad Dievs piedod. Ja mēs paturam grēku paslēpt savā sirdī un nenožēlojam to, tad tas mūs nospiež un paliek smagāks un smagāks un smagāks. Bet ja mēs nožēlojam, tad Dievs piedod un atņem, un mūs kājas atkal ir vieglas. Ja mēs atzīstamies, tad Dievs ir uzticīgs un taisnis. Un viņš Kristus dēļ piedod mums visus mūsu grēkus un šķīsta mūs no visas netaisnības. Redziet, cik brīnišķīgs Dievs ir. Ne tik vien viņš piedod, bet viņš šķīsta mūs no visas netaisnības. Ka Kristus asins pārklāja mūsu grēku, tad ne tikai tas vien ir piedots, bet tas ir izdzēsts no Dieva rakstiem. Tas ir izdzēsts no Dieva grāmatas. Tas vairs neegzistē. Saraksts pret mūsu vārdu, paldies Dievam, ir izdzēsts. Un tas nozīmē, ka neviens vairs nevar mūs turēt vainīgs par to lietu Dieva priekšā. Vienalga, ko mēs esam izdarījuši, Kristus asīns spēja mūs šķīstīt. Es vēlos jums atgādināt arī, kad ir pareizs tas teiciens, ka Dievs piedod mūsu grēkus. Viņš ieliek lielā ezerā, un viņš pieliek šilti makšķerēšana aizliegta. Pāvils rakstīja vēstulē korintiešiem. Tādēļ, ja kas ir Kristu, tas ir jauns radījums, kas bijis ir pagājis. Redzi, viss ir tapis jauns. Šī ir viena no manam mīļākām rakstu vietām. Jaunajā derībā. Ja kas ir Kristu, tas ir jauns radījums, kas bijis ir pagājis, visi tapis jauns. Kristu viss ir jauns, kas bijis ir pagājis. Respektīvi, ko viņš saka, ir laid vaļā, laid vaļā. Nenes to nevajadzīgo smagumu sev līdzi dienu dienā. Kas bijis, tas ir pagājis. Kristu, tu esi atbrīvots, tu esi atjaunots, nenēsā vairs to vainu, tev ir piedots. Ir tikai viens virziens kristietim. Un tas virziens ir uz priekšu, uz priekšu. Pāvils raksta, aizmirstams to, kas aiz manis. Stiepdamies pēc tā, kas priekšā es dzenos pretim mērķim. Goda balvai, Dieva debesu aicinājumam, Kristu Jēzu. Visi, kas esam pilnīgi, turēsim tādas domas. Lai tu varētu tikt uz priekšu, lai tu varētu dzīties uz priekšu, tev jāizmirst to, kas ir aiz tevis. Nenes līdzi, tas tikai tevi palēninās. Vēstulē ebrejiem mēs lasam. Tāpēc tad arī, kur ap mums visapkārt, tik liels pulks lieciniek. Dosimies ar pacietību mums noliktājā sacīkstē. Nolikdam visu smagumu un grēku, kas ap mums tinās, un raudzīsimies uz Jēzu ticības iesācēju un piepildītāju, kas viņam sagaidamā prieka vietā krusti ir pacietis, par kaunu nebēdādams un ir nosēdies Dieva tronīm pa labai rokai. Ņemiet vērā to, kas panēs tādu pārestību no grēciniekiem, lai jūs nepiekūstat savas dvēselēs pagurdami. Diemžēl ir tādi kristieši, kas labi iesāka skrējienu, bet kas pagurst, kas paguruš un nevar noskriet līdz beigam. Lai tas neraksturotu mūs, lai mēs nepagurtu, lai mēs neuzdotu, mums savu skatu tieši un cieši ir jātur uz Jēzu Kristu visu laiku, nevis uz ko citu. Ja kaut kas mūs uztrauc, ja kaut kas mūs ir sāpinājis vai kāds cilvēks mūs ir sāpinājis un pāri darījis, mums ir jāpiedod un tad mums ir jāiet uz priekšu. Mums jānodod visu to situāciju Jēzum. Un jāiet tālāk uz priekšu. Mēs nedrīkstam nes sev līdzi.
Jo ilgāk tu nesīs, jo smagāks tas paliks, tā kā man tas sildītājs to dienu. Sākumā nebija tik slikti, bet ar laiku viņš kļuva tik smags, ka man bija jāapstājās un jānoliek. Ja mēs pa ceļām krītam, mums kāja paslīd, un mēs krītam grēkā, tad mums vajag piecelties, nožēlot, nodot Jēzum, mācīties no tā un iet uz priekšu. Ticiet man, visas tās lietas, kas mums šobrīd izliekās tik sāpīgas un tik svarīgas un tik nozīmīgas, ko mēs glabājam savā sirdī, neko nenozīmēs, kad mēs tiksim gala punktā. Tādēļ atlaidīsim vaļā, nenesīsim līdz. Pāvils, kas varēja nest tik lielas pārestības, kas varēja panest tik lielu nastu, kas varēja būt stipri sarūktināts par visu, ko viņam bija jāpiedzīvo, rakstīja. Es domāju, ka šī laika ciešanas ir nenozīmīgas, salīdzinot ar nākamo godību, kas atspīdēs pār mums. Viņš neteica un nemēģināja samazināt tās grūtības un tās problēmas un teikt, tās ir nenozīmīgas, tas nebūtu reāli. Nē. Viņš teica, es uzskatu, ka viņas ir nenozīmīgas salīdzinot ar nākamo godību, kas atspīdēs pār mums. Ko viņš mums saka, ir paplašina savu skatu, neskaties tik šauri, bet skaties plašāk, skaties no mūžības perspektīvu. Dažas sekundes mūžībā un viss šis būs aizmirsts. Visas problēmas būs izdzisušas, jo mēs redzēsim viņu vaigu vaigā. Tāpēc Jēzus aicina, nāciet pie manis. Viss, kas esat bēdīgi, grūtsirdīgi, kas ir nopūlējušies, kas nesat smagu nastu, es jūs atvieglināšu. Šodien darīsim to. Nāksim pie Jēzu. Visu nodosim viņam. Un tad atbrīvoti dosimies pretim mērķim, mūžīgai dzīvībai. Iesim ar vieglam kājam, zinādam, kad ir rakstīts Dieva vārdā, un ar šiem vārdiem es noslēgšu mūsu pārdomus šodien vecajā derībā praviešu Jesajas grāmatā 40. Nodaļā 31. Pantā, kas paļaujies uz to kungu, dabū jaunu spēku. Tā kā viņam aug jaunu spārnu vēdes kā ērgļiem, viņi skrien un nepiekūst, viņi iet un nenogurst. To es vēlu jums katram. Paļauties uz to kungu, dabūt jaunu spēku un viņam par godu noskriet šo skrējienu. Līdz galam. Lai Dievs jūs svētī un palīdz. Āmen. Lūksim Dievu. Dārgais un mīļais debes Tēvs, mēs nākam šodien par taviem vārtiem ar pateicību. Tavos pagalmos ar teikšanu. Un mēs tevi godinām, mēs tevi slavējam un sakam tev paldies par šo dienu. Paldies par tavu apsolījumu, ka kur divi vai trīs sanāk kopā tavā vārdā, tu esi viņu vidū. Paldies par šo iespēju mums atkal sadzirdēt tavu balsi, ka tu runā uz mums caur taviem vārdiem. Mēs ticām un mēs apliecinām, ka tavi vārdi ir un paliek vienīgā mūžīgā patiesība. Tavs vārds ir dzīvs, tavs vārds ir spēcīgs. Tavs vārds ir mudinošs, ir aicinošs. Paldies par tavu vārdu, ko šodien dzirdējam. Kungs Jēzu, ka tu nāc pie mums un tu saki, nāciet pie manis visi, kas esat bēdīgi, grūtsirdīgi, nopūlējušies, nostrādājušies, nospiesti. Tu aicini mūs, lai mēs nododam visu tev. Paldies, ka mēs varam to darīt. Paldies, ka mums nav jānes savu nastu pašiem, bet ka varam nodot visu tev. Palīdz mums to darīt. Šobrīd mēs nākam pie tevis ar visu, kas mums ir uz sirds. Un mēs lūdzam, kungs, pieņem no mums visu.
Mēs nožēlojam visus savus grēkus, apzināts un neapzinātus. Mēs lūdzam, Kungs, piedod mums, kad esam nesuši līdz visādas lietas, visādu lieku bagāžu, kas mums nospiež. Bet šobrīd mēs noliekam to visu pie tavam kājam, pie tava krusta. Un mēs pateicamies, Kungs, ka tu atņem no mums. Neļauj mums nekad mēģināt paņemt atpakaļ, bet lai tas paliek pie tevis. Paldies, ka tu piedod mūsu grēkus, tu izdzēsi tos no grāmatas. Un tie vairs nav. Tādēļ palīdz mums dzīvot brīvībā. Dzīvot ar to apziņu, Kungs, ka caur tevi mēs esam Dieva bērni. Caur tevi mēs esam brīvi. Paldies, paldies, Kungs Jēzu, par tavu krusta nāvi. Par tavam izlietām asinīm mūsu dēļ. Paldies, ka mēs varam būt brīvi. Paldies par tavu apsolījumu, ko šodien arī dzirdējam, kas paļaujas uz to kungu, tie dabo jaunu spēku. Ka viņi skrien un nepiekūst. Ka viņi pārvietojas nenogurst. Paldies par to. Māci mums vairāk uz tevi paļauties. Māci man ticēt, Kungs, māci man lūgt. Bērnišķi ticēt un bērnišķi lūgt. Kā bērns tev pieglaužos un droši paļaujos. Tev vienam uzticos, māci man lūgt. Kungs, mēs tavai žēlistībai nododam šo pasauli. Mēs izlūdzamies, Kungs, tavu žēlistību, tavu svētību. Mēs lūdzam par tiem, kas ir slimi, lai tu uzliet savu dziedinošo roku, mierin, stiprin un palīdz. Mēs lūdzam, Kungs, par tiem, kam nāve tuvojās, lai neviens neaizietu bez tevis. Mēs lūdzam, mīļais debes Tēvs, par tiem, kas sēro, kas piemin mīļus un dārgus cilvēkus, kas ir aizgājuši. Uzliet savu roku, apmīļo, stiprin un palīdz. Tavs vārds māca mums aizlūp par tiem, kas valda pār mums. Mēs aizlūdzam par mūsu valdniekiem, lūdzam, lai tu dod viņiem gudrību, lai tu dod viņiem to atziņu un apziņu, kas ir vajadzīgi. Sevi šinīs dienās, kad ir grūti lēmumi jāpieņem. Kungs, palīdz viņiem. Mēs lūdzam, Kungs, Jēzu, esi žēlīgs. Mēs aizlūdzam par visu kristīgo baznīcu. Mēs lūdzam, Kungs, par mūsu māsam un brāļiem. Mēs lūdzam, lai tu vieno mūsu ticībā, mīlestībā, cerībā un labos darbos. Paldies par mūsu draudz, palīdz mums kā draudzei, Kungs, turēties pie tevis. Palīdz mums vienmēr izrādīt tavu mīlestību un pildīt tavu prātu. Mēs aizlūdzam par māsam un brāļiem, kas tiek vajāti savas ticības dēļ. Dažādās zemēs, dažādās vietās, dod viņam izturību un palīdz viņam. Palīdz viņam nekad nezaudēt skatu uz tevi un zināt, ka pienāks tā diena, ka viss izbeigsies un viss labi būs. Piedod tiem, kas viņus vajā, jo viņi nezin, ko viņi dara. Tāpat, Kungs, mēs aizlūdzam par tiem, kas tevi vēl nepazīst, lai tu atveri acis, atveri sirds. Lai daudzi, jo daudzi, ienāktu tavā valstībā. Mēs aizlūdzam par mūsu bērniem, mazbērniem, mazmazbērniem. Mēs lūdzam, lai tu pasārgni visu ļaunu. Palīdz, lai mūsu dzīve vienmēr būtu prieksīmīga ticībā, cerībā, mīlestībā, labos darbos, visās lietās. Kungs, tavai žēlistībai mēs uzticam visu. Un mēs lūdzam ņem mūsu pie rokas un vadi. Pildi mūsu savu garu. Pildi mūsu ar jaunu spēku. Pildi mūsu ar mieru un ar ticību. Un tagad, mīļais debes Tēvs, mēs visu nododam Tev un lūdzam kopā ar tiem lūkšanas vārdiem, ko Tu pats mums esi devis. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds. Lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedodi mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo tev pieda valstības spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.
Un tagad, Dievs, kungs, lai tevi svētī, tevi pasargā. Dievs, kungs, lai apgaismo savu svēto vaigu pār tevi, ir tev žēlīgs. Dievs, kungs, lai paci savu svēto vaigu pār tevi un dod tev savu mieru. Āmen. Dievs ir jums līdz atkal tiksimies. Ceru, ka jums ir svētīga nedēļa. Atcerieties, nemēģiniet nest to nastu paši. Nododiet visu Jēzum un viss labi būs.